Iedomājieties Marsu, klusu un neapdzīvotu planētu. Tā ir kontrasts Zemē, kur dzīvības evolūcija ir izveidojusi sarežģītas struktūras, sākot no vienšūnu organismiem līdz kompleksām daudzšūnu būtnēm un cilvēku sabiedrībām. Šīs evolūcijas pamatā ir 3 galvenie procesi: gēnu sacensība, kultūras attīstība un valoda kā informācijas nodošanas un saglabāšanas mehānisms. Pirmie dzīvības evolūcijas soļi uz Zemes visticamāk sākās vulkānu siltajos avotos, un tie bija vienšūnu prokariotu organismi, piemēram, baktērijas, kas vairojās ar vienkāršu bināro dalīšanos. Šo evolūcijas posmu, protams, simulēt arī datorā, un to plaši izmanto optimizācijas uzdevumu risināšanā. Nākamais evolūcijas posms ir eikarioti, kas ietver visas daudzšūnu dzīvības formas, sākot no vienkāršākajām aļģiem līdz cilvēka prāta grandiozitātei. Eikariotus raksturo nebeidzama genoma krustošanās sugas gēnu fonda ietvaros, kuru nevienam vēl nav izdevies sekmīgi simulēt datorā. Tāpēc, jo pārsteidzošāka ir ChatGPT spēja datorā simulēt aiznākamo evolūcijas posmu – mēmes valodu. Cilvēku apziņa un kultūra izveidojās kā evolūcijas nākamais posms. Šeit mēmju loma ir līdzīga gēnu lomai bioloģiskajā evolūcijā. Mēmes, kas ir idejas, uzvedības modeļi un kultūras artefakti, tiek nodoti no vienas paaudzes uz nākamo, veidojot un mainot cilvēku uzskatus, tradīcijas un sabiedrības struktūru. Mēmju izplatīšanās un izdzīvošana ir atkarīga no to spējas iegūt popularitāti un tikt pieņemtām sabiedrībā. Cilvēka apziņa kā datora procesors ir 2 kungu kalps. Līdzās mēmju diktātai uzvedībai to vada arī gēni instinktu formā, piemēram, romantiskā mīlestība vai citi fiziskās realitātes ierobežojumi, kas ir katra indivīda personīgās pieredzes avots. Mēmes patiesi uzplauka līdz ar valodas rašanos, taču to iedīgi vērojam jau dzīvnieku komunikācijā imitācijas formā. Visu beidzot valoda radās kā tilts starp individuālajām apziņām, nodrošinot mēmju un ideju nodošanu. Valoda abstraktas domas tulko citiem saprotamā vārdu un teikumu plūsmā, kas ļauj tām pārvarēt laika un telpas ierobežojumus, tādējādi nodrošinot kultūras un zināšanu kontinuitāti. Atšķirībā no datoru komunikācijas, valoda bitu vietā lieto vārdus, bet sintakse, konteksts un atkārtošana nodrošina pārēdes, kļūdu detektēšanu un korekciju. Mūsdienās valodas mehānisms ir pārsniedzis savas bioloģiskās robežas un tiek realizēts arī starp cilvēkiem un mašīnām ChatGPT formā. Šī jaunā komunikācijas forma rāda, ka cilvēku domu mantojums tiek integrēts robotu pasaulē, turpinot zināšanu un kultūras mantojuma attīstību jaunā vidē. Šeit stāstu varētu beigt, ja ar to eikariotu evolūcijas mistērija noslēgtos. Tomēr no gēnu pasaules tā ir pārlikusi arī mēmju pasaulē, kur ik viens iekšējs vai ārējs dialogs ir ideju krustošanās mistērija. Lai arī ChatGPT ir vislielākā mēmju krātuve pasaulē, tajā eikariotiska ideju krustošanās nenotiek. Šobrīd jaunas idejas un mēmes spēj radīt viens cilvēks. Eikariotiskās ideju un mēmju krustošanās mistērijas dziļākai izpratnē varam vien mācīties no gēnu krustošanās. To var iedomāties kā apģērbu komplektu, kreklu, bikses un cepuri. Piedzimstot, ik viens mantojumā saņem 2 pilnus komplektus, piemēram, tēkreklu, šortus un keponu no mātes un pletkveklu, džinsus un cilindru no tēva. Tā ir mūsu garderobe jeb genoms. Katru dienu no garderobes nejauši izvēloties, ko vilkt mugurā, piemēram, džinsus, tēkreklu un keponu. Šāds nejauši izvēlēts komplekts tiek nodots savam pēcnācējam, nodrošinot to, ka pat tiem pašiem vecākiem visi bērni ir atšķirīgi. Dažādību vairo arī iespēja izvēlēties jebkuru partneri savas sugas genofonda ietvaros. Šī milzu dažādība eikariotiem ļauj strauji pielāgoties jauniem apstākļiem, jo sugas genofons ir kā vēstures atmiņa, kas reiz bijis noderīgs, var glabāties dažādās garderobēs līdz laikam, kad to atkal ievajadzēsies. Eikariotiskās evolūcijas mistērija ir tajā, ka pat ļoti liela un mutējoša genofonda ietvaros šādas nejaušas kustošanās rezultāts pārsvarā ir nevien dzīvot spējīgs, bet pat pārāks par iepriekšējām paudzēm. Datoru simulācijā vai ideju krustošanā šī mīkla vēl nav atrisināta. Iespējams, ka dabas noslēpums ir skaistā strauja vairošana, ne kļūdu labošana.